Jēzus teica: Es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Kas ir šis ceļš? Kā to atrast? Par to raidījumā Ceļš pie viņa. Raidījumu vada Normunds Grasmanis. Lai ir slavēts Jēzus Kristus. Jau atkal ir pienākusi pirmdiena, un man ir prieks satikties ar jums, dārgie Radio Marija klausītāji. Aicinu jūs rakstīt īsziņas ar jautājumiem uz telefona numuru 266-77-272 vai arī uz raidījuma e-pasta adresi ceļš pie viņa @gmail.com. Pateicos par jūsu lūkšanām un aicinu jūs turpināt lūgties par mani un manu ģimeni. Pagājušajā raidījumā sākām runāt par jaunajām reliģiskajām kustībām. Runājam par Brahma Kumaris, kuru praktizējot parādās saistība ar vienu no jogas paveidiem – Raja joga. Par jogu mēs noteikti runāsim plašāk, taču šobrīd pieturēsimies pie Ērikša Džibello grāmatas, jau daudz antikristi cēlušies, satura rādītāji. Turpinot ieskatīties jaunajās reliģiskajās kustībās, esam nonākuši pie tādas, kura Latvijā jau vairāk kā 20 gadus darbojas. Tā ir Hāra Krišna kustība, kas atrodas Krišjāna Barona ielā pie Ģertrūdes ielas. Hāra Krišna ir reliģioza hinduistu sekta, kas rietumos tika ievesta caur mirušo Prabhu Pudu. Oficiāli tā ir pazīstama kā startautiskā Krišnas apziņas biedrība vai vienkārši Krišnas apziņa. 1965. gadā Amerikā to ievies Hāra Krišna dibinātājs un vēlāk arī līderis Abhejs Šarans, kurš bija pazīstams kā A.C. Bhaktivedanta Svami Prabhu Puda. Vēlāk šī kustība tika ieviesta Eiropā un tikai tad tā sāka izplatīties pašā Indijā. Hāra Krišnas kustības izcelsmes saknes meklējams starp senajām hinduistu reliģijām, kas ir vismaz tik senas, cik Indijas kontinenta invāzija caur āriešiem. To, kad hinduisms tika iedalīts šivaismā un višnuismā, zinātne nespēja noteikt. Šivaīti par augstāko kungu uzskata Šivu, turpretīm višnuīti, kā augstāko būtni godā višnu. Krišneisms izveidojās no višnuismu, pēc tam gan tika noteikts, ka Višna ir inkarnācija no Krišnas, un ne otrādāk. Čaitanja ir dzīvojis 1500. Gadā Bengālijā un bija bakti tādas godināšanas metodas pārstāvis. Viņš skaidroja, ka tieši mīlestība uz Krišnu ir drošākais veids karmas nenoteiktības novēršanai un mokšas sasniegšanai, kas ir vienīgā garantija, lai neatdzimtu no jauna. Viņa personības harizma piesaistīja daudz jauniešu, kur viņu uzskatīja par Krišnas moderno inkarnāciju. Čaitanju nosodīja pareizi ticīgās ticības pretinieki, kuri sacīja, ka viņš ir vieglprātīgs un tukšs, jo viņa pagodināšana sastāvēja no recitatīviem dziedājumiem un dejām. Čaitanja Krišna sekta pamatā izplatījās Bengālijā un Ziemeļaustrumu Indijā. Abhejs Čarans de Bhaktivedanta Svami Prabhu Puda ir cilvēks, kurš atjaunoja krišneismu modernā garā. Viņš ir dzimis Kalkutā 1896. Gadā, studējis filozofiju, angļu valodu un ekonomiku savas dzimtās pilsētas universitātē. Kad Prabhu Puda bija apmēram 30 gadus vecs, viņš iepazinās ar višnaītu Bhaktisiddhantu Sarasvati, kurš viņu iesaistīja Gaudija Višnu biedrībā. Vēlāk viņš pieprasīja Čaitanjas Višnu hinduismu sektu attīstīt. Īsti pirms savas nāves 1936. Gadā Bhaktisiddhanta deva norādījumus Prabhupudam,
Čaitanjas vēsti rietumos sludināt angļu valodā. Vispirms savas reliģiskās idejas Prabhupada mēģināja izklāstīt kādā 1944. Gada laikrakstā Atpakaļ pie dievišķā. Šo aktivitāšu iespaidā viņu sāka dēvēt par Brahtivedanta, kas nozīmē zināšanas par dievišķo godināšanu. 58 gadu vecumā viņš atstāja savu sievu un 5 bērnus, kā arī savu plaukstošo farmācijas uzņēmumu, lai uzvilktu hinduistu mūku safrāna sarkano tērpu. Iesauku Svami viņš dabūja Bombejā. Ir veltīgi meklēt sistemātisku sakārtotu filozofiju Hāra Krišnas literatūrā. Tas ir tādēļ, ka Krišnas apziņai nav pamatā prāta un loģiskās domāšanas veicināšana. Krišnas filozofijas patiesības esot jāizdzīvo reāli, nevis jābalstās uz dažādiem teorētiskiem argumentiem un diskusijām. Krišnas kustība ir pret teorētisko mācību, jo filozofija pati par sevi ir īsts šķērslis Krišnas apziņas attīstībai. Protams, ir nepieciešams arī šīs reālās pieredzes izpratni, arī plašākā filozofiskās interpretācijas kontekstā. Tādējādi Hare Krišna kustībai ir izveidota un vispārēji pieņemta teoloģija un kosmoloģija, kaut arī tā netiek uzskatīta par svarīgu. Kustībai ir divi būtiski mērķi. Pirmais sastāv no tā, ka māceklim pilnībā jāpakļaujas Krišnam, kas tiek atzīts kā augstākā dievība. Caur šādu pagodināšanu mācekļi attīsta Krišnas apziņu, kas ietver dziļāku mīlestību uz dievu un cilvēkiem. Otrais mērķis – māceklim jārūpējas par to, lai Krišnas apziņas mācība tiek atklāta visiem, kas to vēlas apgūt. Visi Hāra Krišnas sekotāji dzīvo pasaulē, un visas savas nomodas stundas pavada, lai šādā veidā kalpotu Krišnam. Krišnas apziņai jāvada māceklis uz augstāku transcendentālu prieku, kas pārsniedz jebkuru šīs mainīgās pasaules prieku. Krišnas sekotāji kā vērtību pieņem to, ka viņa filozofija atšķiras no hinduismu vendantiskās versijas, kas meklē iespējas, lai savienotos ar kādu bezpersonisko absolūto brahmu. Krišnas piekritēji arī uzsver, ka katrs cilvēks šajā vienībā, pēc kuras jātiec, saglabā savu individuālo es. Tāpēc Krišnas sekotāji negaida kādu pēdējo ieniršanu absolūtajā, bet gan mūžīgu transcendentālu mīlestību un vienību ar personisko dievu Krišnu, kas iekļauj sevī brahmu, kā arī dzīvo katra cilvēka sirdī. Karma un reinkarnācija ir divi klasiskākie hinduistiskās ticības padomi, kas nekad nevar izraisīt šaubas. Cilvēka iepriekšējā dzīves pieredze netiek izskatīta un ņemta vērā, taču ir svarīgi racionāli izskaidrot Krišnas apziņas organizācijas hierarhiju. Par augsti stāvošiem Krišnas piekritējiem mēdz domāt, ka viņi caur savām augstajām pozīcijām tiek sagatavoti tā, ka notikušajā inkarnācijā tie tiek garīgi kvalificēti īpašā veidā. Te var atpazīt seno hinduistisko kastu sistēmu un tās attaisnošanu. 30 gadus pēc savu uzdevumu saņemšanas, 1965. Gadā, Prabhupada beidzot nonāk arī Amerikā. Ņujorkā, Tokin parkā, pie Lower austrumu pusē, viņš sēdēja zem kāda koka un spēlēja bundziņas. Jau nākamajā gadā tika uzbūvēts templis, un visai drīz arī citās lielākajās pilsētās tika izveidoti Krišņas apziņas centri. 1968. Gadā Prabhupada sāka arī izdot laikrakstu Atpakaļ pie dievišķā. Pēc neilga laiciņa viņa sekotāji deva viņam vārdu Prabhupada, kas nozīmē, kāds pie kura kājām skolotājs sēž. Šīs kustības ietekme ASV bija daudz spēcīgāka nekā pārējā rietuma pasaulē,
pat Indijā nozīmīgākie labvēļi ir no Amerikas vai Austrālijas. Austrālijā šai kustībai ir liela sekotāja kopiena izglītoto studentu vidū. Nozīmīgākie centri Indijā ir Brindavan, Delī tūmā, Krišņapura pie Kalkutas un templis Juhu Bombejā. Pēc komunismu krišanas Hāre Krišna kustība ir plaši izplatījusies arī dažādās toreizējās Austrumu bloka valstīs, kā arī Krievijā. Kustība sev reklamē caur nabadzīgo skolām, īpaši Indijā, piemēram, Krišņapura. Indijā un Rietumos viens no kustības galvenajiem uzdevumiem bija panākt šo skolu oficiālu statusu apstiprināšanu valsts valdības līmenī. Taču Eiropā un Amerikā un Austrālijā Krišņas biedrība šo mērķi īstenot, Krišņas biedrībai šo mērķi īstenot neizdevās. Jo viņa izstrādātais mācību plāns ļoti krasi atšķīrās no tās eksakto un humanitāro mācību priekšmetu struktūras, kas ir valstiski atzīta skolās visā pasaulē. Vairāk priekšmetu, kas iekļaut normālā mācību programmā, šajās skolās izstrādātajā plānā nebija nemaz iekļauti. Bez tam ir priekšmeti, piemēram, vēsture, kam ir specifiski reliģios skaidrojums, ko sludina tikai Krišņas kustība. Oficiāli Hāre Krišņa kustība sevi uztur no finansēm, kuras iegūst pārdodot vīraku un Prabhu Pūdas grāmatas. Papildus tirdzniecībai Hāre Krišņas biedri iet ubagot un lūg ziedojumus, lai apgādātu tās pasaules valstis, kas piedzīvojušas dabas katastrofas un dažādas stihiskas nelaimes. Lai gan daļa ziedojuma tiek izlietot plānotajam mērķim, daļa ziedojuma tiek izmantot arī Krišņas garīgo centru uzturēšanai. Par Krišņas vēsturi un mitoloģiju runājot, jāsaka, ka Krišņas parādību hinduismas skaidro kā vēsturisku faktu. Citi, gan hinduismu pasaulē, gan ārpus tās, to atklāja kā mītu. Krišņas sekotāji tic, ka Krišņa kā cilvēka tēls, bet ne kā cilvēks būtne dzīvojis Virandabanā pirms 5000 gadiem. Tur viņš esot dejojis ar 100 sievietēm vienlaicīgi, katra parādījusi sevi kā svētību orģijās un bijusi pārliecināta, ka viņš mīl tikai viņu. Viņa mīļākā sieviete, ar kuru viņam bija ilgstoša afēra, bija meitene Rada. Šis stāsts tiek skaidrots ne tikai kā patiesas notikums, bet ir pieņemts, ka tas simbolizē attiecības starp Dievu un cilvēku, kas atklāja Krišņas reliģijas būtību. Mahabhāratā, kas ir indiešu mitoloģisko rakstu sakopojums, Krišņas stāsts tiek tālāk nodots caur Bhagavad Gita. Tur var atrast uzstādījumu, ka cilvēka morālais mērķis ir pienākuma izpildīšana. Sava dzīve jāvelta Krišņas pielūksmei, kas piešķir augstāku atzinību un nes lielāku svētību. Gita teksti ir iespiesti laikposmā starp 3. Gadu tūkstoti pirms Kristus un 3. Gadu tūkstoti pēc Kristus. Pieņēmums, ka rakstu iespiešana varēja būt notikusi vēlākajā laika posmā, ietver spekulatīvu domu, ka Krišņa varētu būt Kristus vārda izcelsme, jo krišnaīta filozofija stāst par personisko dievu, pieprasa stingru personiskās morāles nostāju un piedāvā tuvināšanos mīlošajam dievam. Dzīvesveids Krišņas transcendentālajai pagodināšanai, ņemot vērā cilvēku juteklīsko dabu, ir stingri noteikts dzīvesveids. Nelikumīgas seksuālās attiecības ir aizliegtas un tiek veicināts celibāts dzīve bez laulībām. Tie, kam laulība tiek atļauta, seksuālās attiecības drīkst veidot vienu reizi mēnesī, naktī pēc 5 vai 6 stundu recitatīvajiem dziedājumiem vēdu kalendāru noteiktajā auglīgajā laikā. Indijā un Rietumos Krišņas piekritēji dzīvo lielās kopienās, bieži vien bez ērtībām, kas dzīvi varētu padarīt vieglāku. Ēdiens ir veģetārs
un kā liecina pētījums, tad šie ēdieni satura augsto ogļhidrātu līmeni. Smadzenēs tas rada vieglu narkotisku stāvokli, kas cilvēku padara vieglāk ietekmējam un pakļaujam dažādām mācībām un rīkojumiem. Tas atvieglo darbu ar psihi spirituālu prakšu laikā. Agrāk šī kustība tādu prakšu un ideoloģijas rezultātā tika uzskatīta par kultu. Un tagad pieskarsimies garīgajām praksēm. Rečetēšana ir viens no svarīgākajiem Hāre Krišnas liturģijas rituāliem, ko pasaulē pazīst vislabāk. Šīs prakses rezultātā kustība ieguva arī savu nosaukumu – Hāre Krišna. Šis rečetatīvais dziedājums ir mantra, kas ir parole un signāls, lai atcerētos visu, ko vienībā ar absolūto cilvēks iemācījies, lai to pēc tam arī praktizētu. Vārds mantra sastāv no sanskritu vārdiem Hāre Krišna, Hāre Krišna, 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 Hāre, Hāre, Hāre Rāma, Hāre Rāma, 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 Hāre, Hāre. Dziedājuma pavadījumam tiek spēlētas mazās bundziņas un harmonijas. Katram māceklim šī mantra ikdienas jānodzied vismaz 16 reizes. Mantras dziedāšanai paredzēta lūkšana šņore ar 108 pērlītēm, kas ir kā viens mantras aplis. Ar šīs senās formas dziedāšanu tiek uzrunātas hindu dievības, kam, protams, pēc tam ir arī spirituālas parādības. Šī rečetēšana ir psihiskās ietekmes līdzeklis. Šis moments ļauj nojaust bezpersoniskā hinduisma praktizēšanas misticismu. Neraugoties uz Hāre Krišnas centieniem sevi nošķirt no šīs bezpersoniskās mācības. Kopīgais šo prakšu elements ir doma novērošana un mēģinājums izmainīt apziņu. Nav lielas atšķirības, vai notiek regulāras elpošanas meditācija, vai mandalas skaņas, vai arī nemitīgas mantras vārda atkārtojums. Jebkurā gadījumā sajūta un doma funkcionēšana caur šiem darbības elementiem laiku pa laikam tiek noraidīta. Mantra jāatkārto tik ilgi, kamēr apkārtējā vide vairs netiek uztverta. Visbeidzot šādai dziedāšanai domas ir jālikvidē pilnībā. Vēl kāda Hāre Krišna svarīga aktivitāte ir regulāras ceremonijas templī. To svarīgākās detaļas ir dažādu dievu statuju godināšana. Šiem elkiem upurē ēdienu, vīraku, ziedus, vēdekli, kabatslakatiņu un uguni, kas saucās Arati. Ceremonijas laikā simboliski šīs dievības tiek apģērbtas, nomazgātas un naktī noliktas gulēt. Atbilstoši tam, kā viņiem ir mācīts, Hāre Krišna sekotāji tic, ka ceremonijas laikā Krišna ir pārveidots kādā koka, akmens vai metāla formā. Tas nozīmē, ka šīs statujas nav nekādi elki vārdu tiešajā nozīmē, jo Krišna atklājas tikai garīgā veidā. Cita būtiska ceremonija ietver tulas krūma vai indiešu bazilika koks godināšana. Ir pieņemts, ka šim krūmam ir dievišķi pirmsākumi. Ceremonijas laikā tas ir novietots uz altāru, kas klāts ar samta altāra segu. Tā priekšā ir jānolietas un ar pieri jāaizskar grīda. Tieši tāpat kā statujām, arī šim kokam tiek pienestas upurdāvanas. Visbeidzot godinātāji ap koku izveido apli un ieskauj to dejā un dziesmās, kas ilgst aptuveni pusstundu. Kas tad būtu jāzina kristiešiem? Varētu šķist, ka Hāre Krišna sekotāja lielais pulks Indijā un Rietumos un tā sauktajā austrumbloka valstīs nemaz nav tik liels. Tomēr statistika rāda, ka šīs kustības jaunkarēju iesaukšanas metožu iespaidā daudz jauni cilvēki, tā skaitā arī pietiekami daudz katoļu, gan austrumos, gan rietumos, ir iesaistījušies šajā kustībā. Ir izveidot restorāni, kur ielūgts tiek ik viens, kas tādējādi ir kā viens no veidiem, lai tiktu nodibināts
dziļāks kontakts ar Hāre Krišna kustību. Ne tikai Indijā, bet arī Latvijā Hāre Krišna cilvēkus savā kustībā iesaista, nabadzīgajām pasniedzot bezmaksas sēdienu un mācību stundas. Pēc tā parauga, kā darbojas dziļi pārliecināti hinduisti, kuri atjauno sevi caur bhakti kustību. Papildus viņi izplat lētas vai bezmaksas Hāre Krišna fundamentālās ideoloģijas grāmatas. Ļoti daudz jauniešu tiek ierauti askētikas kopienas dzīves veidošanā. Mums kristiešiem jāzina, ka Hāre Krišnas darbībā atklājas izmisīgi centieni izbēgt no grēka un ciešana realitātes. Tā vietā, lai piekāptos šai realitātei un priecātos par šiem dziedošajiem dieva dejotājiem, mums ir jālūdzas par viņu sastapšanos ar to, kurš ir vienīgais, kas var mūs piepildīt, mūsu kungs Jēzus Kristus. Un es noteikti vēlētos jums ieteikt atturēties no šajā restorānā un veikalā piedāvātās pārtikas un dzērieniem. Hāre Krišna ir garīga mācība, un zem tā ir Krišnas gars. Gatavojot ēdienus un dzērienus, kur iespējams tiek upurēti Krišnam, tiek skaitītas mantras. Katrs ekstrasens saņem mantru, ar kuras palīdzību sakontaktējas ar to garu, kuram viņš kalpo. Un tie ir velna mēli, ja pats ekstrasens domā, ka šis gars kalpo viņam. Ēdieni, kuri ir nopērkami Hāre Krišnas veikalos, ir ar gara klātbūtni. Daudzos egzorcismos esmu piedalījies, kur cilvēki ir tikuši iebarot ar noburtu pārtiku vai dzērienu. Kristiešiem ir jābūt gudriem un uzmanīgiem. Nu, un tagad ir pienācis laiks pāriet pie lūkšanas. Mēs apzīmējam sevi ar krusta zīmi. Tā apliecinot savu ticību krustā sistā Jēzus un vissvētās trīsvienības pestīšanas spēku. Gods Dievam augstumos un miers virs zemes labas gribas cilvēkiem. Mēs tevi slavējam, teicam un pielūdzam. Mēs tevi cildinām un tev pateicamies. Jo liela ir tava godība, Kungs debesu karali, Dievs visvaranais tēvs, Dievs vienpiedzimušais dēls, Jēzu Kristu. Tu, Kungs, Dievs, Dieva jēvs, Tēva dēls, Tu nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Tu nes pasaules grēkus, uzklausi mūsu lūkšanu. Tu sēdi pie Tēva labās rokas, apžēlojies par mums. Vienīgi Tu esi svēts, vienīgi Tu esi Kungs, Tu visaugstākais Kungs Jēzu Kristu. Ar svēto garu, Dieva Tēva godībā, āmen. Jēzu, mans Kungs un mans Dievs, es ticu, ka Tu esi Dieva dēls, kurš kļuva cilvēks, Mesija, caur kuru mums atnāca žēlastības un pestīšana, mūsu grēku izdzēšanai pie krusta, mirušais un vēlāk Tēva augšām celtais. Pagodinātais Kristus, Jēzu, Tu izlēji savas asinis par mani, Tu mani atpirki un izglābi, Tu esi gaisma, kas atspīd tumsībā, Dieva dēls, kurš atnācis, lai iznīcinātu velna darbus. Jēzu, es ticu, ka Tu esi vienīgais vidutājs starp Dievu un cilvēkiem, un Tavs vārds ir pārāks par katru vārdu. Jēzu, Tu esi Dieva jēvs. Tu esi augšām cēlies un dāvājis mums jaunu dzīvību, dievišķo dzīvību pārpilnībā. Mēs dzīvojam caur Tevi, Jēzu, un zinām, ka nemirsim, bet dzīvosim, lai liecinātu par Kunga darbiem. Mēs ietērpjamies Kristu Jēzu, un tagad visi varam piebiedroties atbildot, esi slavēts, Jēzu. Jēzu Kristu, mans Kungs un mans Dievs, esi slavēts, Jēzu. Jēzu Kristu, mans atbrīvotāji,
esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mans aizstāvi, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mans glābēji, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mana uzvara, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mana mīlestība, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mans mierinātāji, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mana laime, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mans spēks, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mana autoritāte, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mana apredzība, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mans miers un prieks, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mana mūžīgā slava, esi slavēts Jēzu. Jēzu Kristu, mans kungs un mans dievs, esi slavēts Jēzu. Lūksimies. Mūžīgais un visvarenais dievs, Jēzu Kristu, tavā vienpiedzimušajā dēlā, tu mums devi atpestītāju un brīnišķīgu skolotāju. Ar viņa vārdu vienīgo, kas spēj glābt, ar viņa sāpīgajām ciešanām un slavas pilno augšām celšanos, tu mūs padarīji par ķēniņu bērniem. Caur tavu svēto garu dāvā mums žēlastību pastāvīgi slavēt Jēzu Kristu, pielūgt viņu līdz ar svētajiem eņģeļiem, mīlēt viņu no visas sirds un pieredzēt viņu spēku, kas glābj un atbrīvo. Kopā ar vissvētāko jaunā Mariju un visiem svētajiem mēs tevi piesaucam, Jēzu. Mēs tevim slavējam, cildinām un pagodinām. Āmen, aleluja! Mēs nostājamies Jēzus nācerieša, miesā atnākušā Dieva dēla, krusta pakājē, un apklājam sevi ar viņa dārgajām asinīm. Mūs apspīd viņa gaisma. Mēs lūdzam Dieva jēra asins aizsardzību kā sev, tā visiem radioklausītājiem. Lai viņa asinis mūs šķīstī no mūsu grēkiem un vainām un pasargā mūs no ikviena ļaunuma, uzbrukuma un tumsības gara iespaida. Lai Jēzus asins apklāja arī mūsu ģimenes, mūsu draugus, paziņas, namu, mantu un visu, kas mums pieder. Lai Dieva gars mūs sedz ar visspēcības vairogu, lai viņš atklāja šai vietā Kristus uzvaru, lai aizraida sātanu projām no mums un aizliedz darboties ikvienam dēmoniskajam garam, nemiera cēlājam. Lai viss, ko mēs teiksim un darīsim, nāk no svētā gara iedvesmas un pamudinājuma. Kungs Jēzu, ar savu vissvēto vārdu, ar vissvētākās jaunās Marijas nopelniem un visu svēto, arī mūsu svēto aizbildņu un sargeņģeļu aizbildniecību, pasargā mūs no ikvienām briesmām un ikvienas ļauno garu nekrietnības. Lai jaunava Marija mūs apsadz ar savu visaugstās eņģeļu valdnieces apmetni un ieved mūs augšām celtā Kristus uzvarā. Svētais arceņģeļi Miķeli, aizsargā mūs šajā cīņā. Esi mūsu palīgs pret dēmona ļaunumu un slazdiem, lai Dievs atņem viņam jau kādu varu kaitēt jebkuram no radioklausītājiem. Mēs ietēpjamies Dieva bruņās, lai pretotos velna darbiem, apjozušies ar patiesības jostu, apvilkuši taisnības bruņas, dedzīgi dodamies uz priekšu, lai sludinātu miera evaņģēliju. Galvā uzlikuši pestīšanas bruņu cepuri, aizsegušies ar ticības vairogu, ar kura palīdzību varam apdzēst visas ļaunā ugunīgās bultas. Bruņojušies ar svētā gara, Dieva vārda zobeni,
lai uzbruktu ienaidnieku nocietinājumiem, pacēluši rokas, lai slavētu un pielūgtu savu Dievu, mēs ieņemam pozīcijas kaujas laukā bezbailīgi kā Dāvids, kad viņš gāja cīņā ar Golgātu. Jēzus uzvarētāji, ķēniņu ķēniņi, kurš sēž Dieva Tēva tronī vārdā. Tāpēc pamatojoties uz mūsu kristiešu un Jēzus mācekļu autoritāti, mēs jums aizliedzam dēmoniskie gari, nešķīstie gari runāt uz kādu no radio klausītājiem. Šo raidījumu un auditoriju mēs uzticam vienīgi svētajam garam. Āmen. Un tagad saņemiet Romas pāvesta Franciska pirmā svētību. Kungs Jēzus Kristus, lai ir pār mums, lai mūs svētītu, lai ir pie mums, lai mūs pavadītu, un lai ir ar jums un mums, lai mūs aizsargātu. Lai mūs svētī Dievs Tēvs un Dēls un Svētais Gars. Lai asinis un ūdens, kas izplūda no Jēzus Kristus sirds, izplūst pār mums un lai šķīstī, atbrīvo un dziedina. Jūs klausījāties raidījumu Ceļš pie viņa. Uz tikšanos pirmdien 11:30.